Kur tu to ņēmi? Es? Vai? Es tur kokā. Kaziņa pavisam slapja. Vajag noslaucīt. Tas nav nekāds dvielītis. Tā ir mūsu bērna sedziņa. Es taču nezināju. Man šķiet, ir jātaisa atsevišķas filmas par to, kā aktieri ierunā. Multenis un taisnī, kā viņi pie mikrofona strādā. Jo man vienreiz sanāca tā redzēt Uldi Dumpi, kurš pie mikrofona strādāja un nu, nopietnis pieredzējis vīrietis pie mikrofona. Viņš kļūst par nezinu, ļoti pieaugušu bērnu. Tā kā man šķiet, ka katrs aktieris nu, var izgaršot, izbaudīt to ieskaņošanas posmu. Reizēm kaut kā tā klausoties, nevienmēr tā seja un intonācija man iet kopā. Ja? Tad ir daži skaņa režisori, kas atļauj bišķītiņu pēc manas saprašanas piekrāsot līdz tai sejas izteiksmei. Nu, ir tādi, kur laikam ir tas konkrēts rāmis un tā nedrīkst. Jāturās tieši pie tās pašas intonācijas, tas nekas, ka tā sejas izteiksme varbūt liecina par kaut ko citu. Bet šajā konkrētajā gadījumā, jā, mēs esam ierunājuši jau tekstu, tad ir uzzīmēts, un tagad mēs atkal drustītiņu piekoriģējam dažas lietas. Tā kā tas tāds, man šķiet, Latvijas vēsturē diezgan tāds rets pasākums. Jā, Saules bērns pazudis. Tiešām pazudis? Varbūt kāds redzēja? Es neredzēju. Padomājiet. Varbūt tomēr. Nu, viņš ir tētis, nu, viņš ir gādīgs tētis un kā jau es te teicu, man šķiet, ka nu, es kā tētis dzīvē varbūt esmu nedaudz skaļāks, tāds uztrauktāks, vismaz konkrētajās situācijās. Tad Roze prasa, lai tas mēnestiņš, viņš ir tāds mierīgs, viņš tomēr, viņa abi ar sauli, viņa tomēr, nu, ir bišķīt cita dimensija. Un tad, ja viņš uztraucās, tad viņš uztraucās ļoti tā harmoniski. Mēnestiņš, jā, viņš visu laiku spīd, viņš visu laiku ir, viņš visu redz, viņš kreņķējās, viņš priecājās, tur ir viss. Bet bērniņa te nav? Es nesaprotu. Kur gan viņš varēja palikt? Nu, tu taču redzi, ka bērniņa te nav. Jā, nav. Patiešām nav. Kaut vai tas pats, nezinu, nu, paskatoties nu vizuāli. Nu, vizuāli. Viņai ir savs rokraksts. Viņai, nu, tu ieraugi un 99% es domāju, ka varētu pateikt, jā, tā ir Rozes stiebra. Bet kas varbūt ir tie elementi, kas to raksturo? Nezinu, nu jā, nu, vizuālais. Vizuālais doma, tas stāsts, tas ir tāds ar bišķiņu tādu āķīti, bišķītiņu padomāt. Es redzēju! Ko tu redzēji? Kā vilks paņēma to bērniņu. Viņš paņēma bērniņu un ieskrēja mežā. Lūk, tur tajā vietā redzīja. Un tā kaza, kas bija noģībus, tā viņam sekoja. Es redzēju. Par lielām lietām, kas ir ļoti saprotamā valodā. Filmu studija Lokomotīve piedāvā animācijas klasiķes Rozes stiebras piedzīvojumu filma Lieliem un maziem. Mums viņš jādabū. Tā tas ir jādabū. Jānozog. Ja trīs dienās saules meitu neatradīsiet, viss būs veltīgs. Saule brauca debesīs. No 16. novembra kinoteātros visā Latvijā.